ir ļoti agrs, bet saulains rīts. Un mēs esam ceļā uz Ventspili, uz Ventspils bibliotēku. Tur mēs Ventspils bibliotekāriem parādīsim jauno datoru pašmācības rīku no projekta Pieslēdzies Latviju, lai ar viņu turpmāk bibliotēku apmeklētājiem varētu parādīt, kā ērti, ātri un viegli pašmācības ceļā apgūt datorprasmes. Lūk šādi izskatās Ventspils pilsētas biblioteka, bet tūlīt mans kolēģis Edgars Ventspils bibliotekāriem rādīs datorskolu, mācies pats. Pēc tam kopā ar bibliotekāriem mēs skatīsimies tiešai no Telekom BPO grāmatu digitalizācijas pasākumu. Ļoti patīk, kad ir taisni tā televīzijas pults, ar kuru strādāt, tas tā vairāk, teiksim, lietotājām liek pierast. Tad vēl arī pozitīvi, man liekas, kad ir arī krievu valodā, jo ļoti daudz, spriežot pēc tā, kas taisni konkrēti mūsu Ventspils bibliotekā nāk, ir arī ļoti daudz krievu valodīgie. Nu, es domāju, ka šitas būs tāds rīks, kuru ikdienā izmantosim diezgan daudz.